Labvakar, labvakar! Aicinu visus uz kārtējo vakara miera un iekšējā vieduma meditāciju. Mēs neesam kādas dienas tikušies ar jums. Kā jums iet? Mēs turpinam izmantot šo laiku un izbaudīt vērtīgāko, ko mēs varam izdarīt, ko mēs varam uzdāvināt sev, laiku ar sevi, visdziļākajā, visintensīvākajā veidā. Mums ir apmēram 15 minūtes, lai jūs paspētu iekārtoties, pabeigt visus savus darbus, noskaņoties. Es pa to laiku varbūt kaut ko jaunu, varbūt kaut ko interesantu jums pavēstīšu. Cik mums ir vakari, un es stāstu par meditāciju, par visu to pozitīvo, visu to vērtīgo, ko meditācija mums var dot. Un iesaku, aģitēju jūs katrus mājās pašam neizlaist nevienu dienu. Sveiks, Iman, čau! Neizlaist nevienu dienu, meditēt katru dienu, 2 reizes dienā vismaz. Šeit mēs dosimies atkal kaut kādā skaistā ceļojumā. Un par meditāciju, par to, kāpēc viņš šobrīd ir tik ļoti, ļoti nepieciešama katram no mums. Nu, paskatieties. Visa mūsu dzīve un viss tas, no kā mēs sastāvam, no kā mēs darbojamies, kā mēs reaģējam uz lietām, ievērojiet, tas viss varētu to visu tā kā dalīt tā kā 2 daļās, tādos viļņos. Ir mirklis, kad mums ir augsta enerģija, kad mums vajag saņemties, kad mums vajag saspringt. Un ir mirkļi, kad mums vajag atpūsties, vai ne? Un tas viss ir no laika gala tā iekārtots, kā būtu taču loģiski un būtu tikai dabīgi, ja šie viļņi būtu harmoniski. Ja mēs apmēram saspringtu tikpat daudz, cik mēs atpūstos, un tad mēs varētu būt tādi līdzsvaroti un harmoniski. Taču izrādās, ka tā nav. Izrādās, ka no laika gala mums cilvēkiem, mūsu cilvēku sugai, bija nācies vairāk uzmanības pievērst tieši tai savai dzīves daļai, kas ir saistīta ar sasprindzinājumu. Ja, vajadzēja vai nu bēgt no ienaidniekiem, vai skriet pakaļ medījumam, vai kaut kā, jebkurā gadījumā mums apkārt bija kaut kādas briesmas, mums apkārt bija kaut kādas situācijas, uz kurām vajadzēja ļoti ātri reaģēt. Un tādēļ ir sanācis tā, ka viss šī mūsu sistēma, gan ķermenis, gan prāts, ir vairāk satrenējies uz to daļu, kas attiecās uz šo te sasprindzinājumu. Vienkārši labāk iemācījusies un labāk māk saspringt, nekā atbrīvoties. Un ko tas nozīmē priekš mums? Mums it kā šobrīd nav tādas briesmas, mums nedraud, neuzglūm uz katra stūra.
Bet mēs, kas attiecas uz saspringšanu, tur mums gan mums nevajag mācīt, vai ne? Jebkuras situācijas, ko mēs varam uztvert kā kaut kādas problēmas, rada mums stresus, un ar šiem stresiem nevienmēr mēs zinām, kā tikt galā. To arī es varu jums pateikt, kā tikt galā. Bet jebkurš stress, kurš dabīgi un plūstoši nepāriet atslābinājumā, viņš paliek mums iekšā, viņš ir neizstrādāts, viņš ir nepārgremots, neizdzīvots stress. Un šobrīd plus pie tā mums šis stress kļūst hronisks, tāpēc, ka mēs maz kustamies. Tas ir tas noslēpums, kā jebkura stresa situācija, kur ir arī dabīga priekš mums, priekš cilvēkiem. Jebkurš saspringzinājums viņš ir nepieciešams, taču pēc tam vai pirms tam mums noteikti vajag nosvīst, vismaz nosvīst, pakustēties. Un ja tas nenotiek, tad atkal mums ķermenī paliek nepārstrādāt, nepārgremot, neatstrādāt šī te enerģija, stresa hormoni. Un jūs varat iedomāties, ja mēs viņus sakrājam, tad tās ir mūsu problēmas pēc tam. Viņas dzīvo ar mums, viņas nekur nepaliek. Tieši tāpatās ir ar meditāciju. Meditācija palīdz mums atgūt šo te mākslu, nepieciešamo savu stāvokli, kas nāk pēc stresa un arī sagatavo stresam. Tas nozīmē, ka mēs tādās maigās šūpolēs esam. Un, lai kā nebūtu, mēs vienmēr zinām, ka šobrīd uztraucoties, šobrīd saspringzinot sevi, mēs pēc kaut kāda brīža spēsim vienmēr atgriezties miera stāvoklī, atbrīvotā stāvoklī. Un šobrīd, ievērojiet, tas mums ir vajadzīgs kā nekad. Tāpēc, ka mūsu stress un mūsu uztraukumi un mūsu bailes nāk ne no kurienes citurienes, kā no mūsu paša prāta. Un šobrīd šis informatīvais fons, ievērojiet, ir tik ļoti piegružots, tik ļoti neizprotams. Jo iedomājieties cilvēki, kuri pēkšņi atrodas viņiem nepierastās situācijās, viņiem ceļās kaut kāda enerģija, kura citos gadījumos būtu izmantot kaut kur citur, bet šobrīd viņiem tādas iespējas nav, un tagad visiem vajag kaut kādā veidā šo enerģiju izpaust. Un tad jūs varat redzēt, cik kādas izskatās šobrīd šīs Facebook lentas un ziņas, un kas notiek cilvēkiem galvā. Un tas nekur nepaliek, pat ja jūs neiedziļināties tajā, pat ja jūs speciāli nemeklējat šausmīgākos notikumus un nemeklējat kaut kādas un nelasat par kaut kādām šausmām citās valstīs vai kas nāk pie mums un negatavojaties tam. Es zinu, tas arī piemīt cilvēkiem, ir tāds arī cilvēku tips, kuriem ļoti patīk baidīties, un baidīt sevi, kas nu būs. Un līdz ar to, kā mūsu prāts strādā savādāk, kā jūs domājat, kā jums šķiet, jūs esat vairāk radoši un vairāk konstruktīvi un vairāk spējīgi domāt racionāli tad, kad jūs esat uztraucies vai tad, kad jūs esat mierīgs? Tad, kad mēs uztraucamies un steidzamies, mums rodās tāda
tuneļa domāšanu. Mēs varam tikai kaut kā nospriest kaut kādu mērķi un domāt tikai par to un neredzēt lietas, kas notiek apkārt. Neredzēt lietas, kas notiek tā kā drusku dziļāk, no kā tas pārējais rodās. Un tas ir šobrīd mūsu uzdevums. Šajā meditācijā, kur mēs sāksim jau pēc 5 minūtēm, tas ir mūsu uzdevums. No šiem te prāta svārstībām, kuras šobrīd mums rada šo te diskomfortu, caur mieru, caur saskāršanos ar sevi, pieskārties un saskārties ar tām mūsu prātā vibrācijām, kuras varētu mums pateikt priekšā kaut ko viedu. Mēs varam to sajust. Tādēļ atcerieties, tie, kuri pirmo reizi ir pieslēgušies un nav ar mums kopā meditējuši, un priekš tiem, kuriem meditācija ir kaut kas pavisam jauns, es ieteiktu pašķirstīt apakšā mūsu lapu. Tur iepriekšējās tikšanās reizēs es stāstīju konkrēti par tehnikām, par ārējiem setiem un iekšējo noskaņu un dažādām detaļām, izmantojot to. Bieži vien detaļu zināšana un tehnikas zināšana ļoti palīdz jums ieiet korektāk un dziļāk šajā meditatīvajā stāvoklī. Nu ko, es vienīgi varu atgādināt jums, kad pirmais un svarīgākais priekš ideāla seta, mēs teiksim ideāla, jo meditēt jūs varat jebkurā mirklī, jebkurā brīdī, vai tad, kad jums ir komfortabli, vai tad, kad nav, vai tad, kad jūs izvēlaties to brīdi, vai tad, kad jūs ar meditāciju varat sevi spontāni aizsargāt kādā brīdī. Bet mēs runājam par ideālu meditāciju, tas nozīmē, mēs vēlamies to šobrīd, tā ir mūsu labā grība, mēs izvēlamies labāko vietu priekš tam, labākā vieta, kur neviens netraucē, kurš neviens neiztraucēs jūs. Vislabāk tā ir kaut kāda vieta, kas ir jau pierasta un sameditēta, uzmeditēta, tur paliek šīs te skaistās enerģijas. Ieslēdzat svecīti, aizdedzināt, vienmēr arī dod pareizo noskaņu. Tas. Un domājiet labas domas un sagatavosimies. Mums šodien būs ļoti skaista meditācija. Un es gribētu viņu jums piedāvāt kopā ar sākumā nelielu ieelpošanos, elpošanas praksi, kura palīdzēs jums noskaņot visas sistēmas, gan ķermeni, gan jūsu emocionālos viļņus, mazliet uztaisīt maigākus. Un arī tas, par ko es minēju, šī te saspringzinājuma un atslābināšanās līdzsvaru. Atcerieties arī lūdzu meditācijā. Aizlidot kaut kur līdz ar domām nav meditācija. Jūs varbūt atpūtināsiet savu prātu tādā veidā, ja jūs kaut kur pazudīsiet tādos viļņos.
Bet tā patiesībā nav meditācija. Tāpat kā ķert un grābt nepārtraukti un meklēt kaut kādas atbildes uz jautājumiem, tajās ātrajās domās, kas jums no sākuma noteikti parādīsies. Mūsu uzdevums ir noturēt savu uzmanību, gana asu uzmanību, kas ir ietērpta jūsu atbrīvotā stāvoklī. Mums ir ļoti taisna un mūža stāja. Mums ir sasprindzināta nedaudz, bet taisna mugura, tik daudz, cik mums nepieciešams, lai mūsu mugurkauls būtu taisns. Un tā ir tāda mūsu iekšējā as, uz kuras viss pārējais, lai jūtās kā saldējums saulītē. Mēs izkusīsim caur izelpu, caur atbrīvošanos no augšas uz leju, saglabājot gan šo te centrālo asi fizisko, gan uzmanību. Sākumā iespējams domas skries, jūs ar visu cieņu atlaižat viņas, apsolat padomāt par to pēc tam, ne tagad. Un neuztraucieties par to, ka tas varētu būt grūti, kad viņas tomēr nāks un skries. Es mēģināšu tās domas, jūs domas paņemt uz sevi. Es mēģināšu kaut ko jums tādu teikt, lai mēs to prātu, jūsu prātu nomierinātu. Bet esiet uzmanīgi. Vienā mirklī viņš tiešām nomierināsies, un tad pēc kādu mirkli var gadīties tā, ka jūs sevi atklājat tādā stāvoklī, kur jūs esat jau saļimis. Varbūt ne miegā, bet jau pusmiegā. Tādēļ atstājiet šo te uzmanību uz stājas, lai viņa patiešām būtu centrēta. Apsēžamies jau. Un nocentrējamies. Ļoti labi izdarīt vairākas izelpas, lielas nopūtas. Ko tagad? Kā to sauc? Nostādīsim sevi. Pirmām kārtām atspiedīsimies ar dibena kauliem no zemes. Hop. Otrām kārtām paņemsim nost lielo izliekumu, kas ir muguras apakšējā daļā. Jā, lai viņš nebūtu ļoti izliekts, bet tāds pēc iespējas mēs jūtam to taisni. Pleci mums iet nedaudz atpakaļ, un viņi ir plati. Krūtis ir platas. Un saules spinums. Mēs it kā ar savu nolūku, ar savu domām, mēs viņu pagriežam, cik vien iespējams, cik mums ir ērti. Un tā nedaudz uz augšu, jā, lai viņš ne tikai taisni skatās, bet uz augšu. Pakausiet kaut kas tāds kā cilpiņa, kas pavelk mūs uz augšu, un līdz ar to mūsu galva arī padodās uz augšu, zods tuvāk kaklam. Nocentrējat šo te iekšējo pozīciju, un tagad pamēģināt atbrīvot uzreiz visu to, kas nepiedalās šajā stājā. Seju pirmām kārtām, atbrīvojot jūsu seju. Tagad varat atbrīvot vēderu. Atstājiet uzmanību uz saules spinumu. Tur mēs tūlītās paelposim. Un pacentīsimies arī atbrīvot to. Ko jūs jūtat, kad jūs
savu uzmanību novirzat uz saules spinumu. Paturiet tur. Tur varētu parādīties tāda kā smeldzīga sāpe. Šo smeldzīgo sāpi pamēģinam caur izelpu un tādu tā kā atbrīvošanos caur pieņemšanu, tādu caur pateicību. Pamēģināt atbrīvot šo sāpi. Vienkārši koncentrēties uz viņu. Un izelpojiet caur to vietu. Un tagad nedaudz pēlposim visi kopā. Izdarīsim šīs te elpošanas vingrinājumus pirms meditācijas. Rokas mēs turam ar plaukstām uz augšu un no mūsu vēdera apakšējās daļas palīdzam ar ieelpu paceļam rokas dēlnes šādā veidā līdz krūtīm, līdz sirds rajonam un ar izelpu atbrīvojam visu, kas mums ir zem tās vietas. Ja? Tātad mēs ejam lejā un līdz ar rokām ar izelpu atbrīvojās vēders, atbrīvojās saules spinums, atbrīvojās viss, kam mēs pievēršam savu uzmanību. Kam mēs pieskaramies ar savu uzmanību, caur izelpu atbrīvojam, pēlpojam kopā mazliet. Nedaudz aizturam elpu. Savu degunu elpojam. Kā jūs jūtat, mums ir ieelpa nedaudz ātrāka, izelpa lēnāka. Tā arī mūsu uzmanības deva mūsu atbrīvošanai. Skatieties, nedaudz intensīvāk sanāk, jā? Ievērojot, netaisam pauzes vairs starp ieelpu un izelpu, izelpu un ieelpu. Un atkal palēninam tempu. Un cenšamies atkal pieslēgt savu uzmanību apmēram tajā pašā līmenī, kur mums atrodas rokas, kur dēlnes, ka viņas slīd lejā ar izelpu. Varam sajust varbūt kādu siltumu vilni vai jebkādas sajūtas, ko jūs jūtat, kas nāk līdz jūsu rokām. Brīnišķīgi, vienkārši izbaudat to ieelpu, izelpu. Brīnišķīgi. Nu, lūk, un tagad mēs sāksim meditāciju apmēram 15, varbūt drusciņu vairāk, 15 minūtes gara meditācija. Es parādīšu jums sākumā tehniku, un pēc tam sāksim. Tehnika ir līdzīga, kā mēs tagad elpojam, tikai šobrīd jūs to darīsiet katrs savā tempā, katrs savā ritmā. Ideja ir atkal tāda. Ar rokām plaukstas, kad iet uz augšu, mēs caur izelpu dodam zemē, pasaulē savu labāko nodomu, savas labākās spējas, visu labāko, ko mēs varam dot.
līdz ieelpai, kurā mēs paņemam no pasaules, paņemam no kosmosa, paņemam no visuma visu to, kas var padarīt mūs vēl labākus. Tas ir iekšējais nolūks. Praktiski tas izskatīsies šādi, mēs izelpojam un ieelpojam šeit. Acis mums būs ciet, jūs savienojasties ar šo te kustību. Sākumā jūs darat šo kustību apzināti, un pēc tam jūs vienkārši ļaujieties tā enerģijai un atbrīvojat rokas un jūtīsiet, ka šī kustība notiek pati par sevi, un viņa piepildi jūs, un jūs neko neturat sevī, jo labāk mēs esam, jo vairāk mēs varam dot, jo vairāk mēs dodam, jo bagātāk mēs kļūstam. Ja? Apsēžamies, sagatavojamies. Dziļi ieelpa. Izelpojot, aizverat acis. Ar savu iekšējo skatu noskanējiet sevi kā kaut ko veselu, kaut ko tukšu. Ar nākošām ieelpām un izelpām paplašiniet sevi. Sajūtat sevi kā neierobežotu ar ķermeni. Sajūtat sevi savienotu ar visu. Un ar izelpu no apakšas, no vēdera apakšējās daļas, kā jūs jūtat, bet es ieteiktu elpot nedaudz lēnāk un dziļāk, nekā jūs to darat ikdienā. Pilnā izelpā līdz sirds līmenim, un tad ar ieelpu, nekautrējoties, pieņemat, saņemat no visuma. To, kā pat iedomāties iespējams nevarat. Lai jūsu kustība ir plūstoša, nevienā mirklī neapstājās un nenobremzē. Tādā pašā veidā arī jūsu elpa plūstoši pāriet no ieelpas izelpā, no izelpas ieelpā. Elpojam caur degunu.
kājām augstu lejām. Pārbaudiet sevi, vai jūs neesat novirzies no sava centra. Pa daudz nevajadzīgi sasprindzis, ja tieši pretēji pa daudz atslābinājies. Mēs turam savu uzmanību klātesamībā. Nepieķeramies nekam, ne savām domām, ne spriedumiem. Nākošajā mirklī jūs varat uzlikt rokas sev uz krūtīm, uz centru, uz sirds, pārstājot, protams, šo roku kustību, vienalga, kura plaukst priekš, un nokoncentrēt savu uzmanību šo vietu un elpojat tur.
aizvien ir dziļāka nekā jūs elpojat ikdienā. Jūs varat just savus sirdspūkstus. Un savienojieties šobrīd ar pateicību. Pateicību visumam, pateicību šai dzīvei, pateicību šim mirklim. Par to, ka mēs varam viņu just, viņu piedzīvot. Par to, ka mēs varam just totālu piederību un totālu saskarsmi visam, ko mēs saucam par šo pasauli un šo dzīvi. Un pamazām jūs varat pārstāt jebkādas speciālas elpošanas tehnikas. Sāciet elpot tā, kā jums šobrīd ir ērti, kā jūs elpotu dabiski, bet nenovirzat savu uzmanību no šī te punkta. Un no tā stāvokļa, kur jūs varat atrasties šajā savienojumā. Ja jums grūti noturēt rokas uz sirds, jūs varat nolaist tās ērtā pozīcijā, plaukstā savienojiet tās. Lai jūsu elpa ir jūsu ankurs, kas pietur jūs pie klātbūtnes šī brīža sajūtas. Un vienkārši izkūstat šajā sajūtā, šajā stāvoklī. Paļaujoties uz to, ka jūsu elpa jūs turēs centrā.
Un pamazām sāksim atgriezties. Saskaraties ar skaņām, kuras jūs dzirdat apkārt. Ar savu ķermeņa sajūtām. Vēl vairāk, vēl uzmanīgāk, vēl asāk vēršat savu uzmanību uz elpu un rodat iespēju pēc 2, 3 elpām atrodiet īsto brīdi, kad jūs esat gatavi atvērt acis. Lūdzu, turpiniet meditēt. Tas ir jūsu personīgā atbildība par sevi, par savu veselību, fizisko, emocionālo, mentālo, garīgo. Tā ir jūsu iespēja advancēt, uzlabot savas spējas, savas īpašības, disciplīnu, mērķtiecību, mieru, atceraties pieņemšanu un atlaišanu, atbrīvoties no bailēm, pamazām ņemt un būt dzīvespriecīgiem, būt ar savu iekšējo viedumu. To var izdarīt tikai praktizējot. Saņematies, lai kas nenotiktu. Mēs šodien runājam ar Bhavani. Mēs tā nolēmām. Kaut vai minūti pa dienu, kaut kādā mirklī mēs atceramies un savienojamies ar savu elpu. Tas ļoti daudz ko dod. Pirms maltītes, tad, kad jūs esat sagatavojuši sev ēdienu, kad jūs esat apsēdušies. Savienojieties ar sevi. Pieņemiet to ar pateicību un dodiet savam ķermenim, savam prātām šo te kaut vai 1 minūti, lai noskaņotos, lai atgrieztos, lai sajustu, jo mēs varam just, tai skaitā garšas un baudīt garšas, tikai tad, kad mēs esam klātesamībā, tad, kad mūsu uzmanība ir šeit. Kad mēs ēdam, kur parasti mūsu uzmanība? Vai nu mēs kaut ko domājam, vai labākā gadījumā šķīvīt. Bet ja mēs varētu pārcelt šo uzmanību, nevis varētu, bet tad, kad mēs pārcelsim šo uzmanību savās garšās, mums ir nepieciešama klātbūtne, un tā visā. Mēs tiekamies nākošreiz ceturtdien, rīt un parīt mēs izlaižam. Ceturtdien pulkstens atkal 19:45. Es jūs gaidīšu pie jūsu ekrāniem. Lūdzu, rakstiet kaut kādus komentārus, viņi patiešām iedvesmo, un tad arī citi pievērš uzmanību. Un arī skatās, kas tur tāds notiek ar tādiem komentāriem. Varbūt, ka man arī vajag pievienoties. Tā mēs dabūsim vairāk savas radnieciskās dvēseles šeit kopā. Tā, lai jums viss ir labi, lai jums ir iekšējais miers. Turpināt ziedēt.